lai izprastu Krievijas sabiedrības plašo atbalstu iebrukumam Ukrainā kopš šī gada februāra un Krievijas sabiedrības augsto gatavību sadzīvot ar būtiskiem zaudējumiem, darētu šo kara darbību tieši pēc bojā gājušajiem salīdzināt ar pēdējo lielo lietu, kas bija ļoti visās mutēs pirms Krievija izlēma 24. Februārī pilnā līmenī iebrukt Ukrainā. Un šeit, protams, ir runa pa COVID-19. COVID-19 skāra visu pasauli, protams, arī Krieviju, un Krievija no COVID-19 tika skarta samērā būtiski, jo viņu medicīnas sistēma nebija tik labi sagatavota. Viņiem bija vairāk prioritāte novirsīt savus resursus armijai. Pirmais COVID-19 gadījums Krievijā tika konstatēts 20. Gada marta sākumā. Un kopš 2. Marta ir pagājušas 875 dienas. Sekojot Royal Labs publiskotajai statistikai pa visām pasaules valstīm, mēs redzam, ka Krievija kopš COVID-19 epidēmijas sākuma šim vīrusam ir zaudējusi vairāk kā 380 tūkstošu dzīvību. Šis skaitlis visticamāk ir pat vēl augstāks, jo ir sevišķi COVID-19 sākuma posmā Krievijas laukos bieži vien senioriem tos testus nemaz netaisīja, vienkārši ierakstīja beigās nāves dokumentā, ka nu, pensionārs ir nomiris no plaušu karsoņa un miers un dievs ar to visu. Tas bija sākuma periodā, kad testi trūka un bija liels deficīts uz testiem. Vai tā sistēma kopš tā laika ir ļoti izmainījusies, ir grūti teikt, bet nu, tas cipars tomēr ir iespaidīgs. Un ja mēs šos ciparu sadalām ar šīm 875 dienām, mēs secinām, ka Krievija dienā ir zaudējusi aptuveni 437 cilvēkus šim vīrusam. Protams, kaut kādās agrīnākās vīrusa dienās tas bija mazāk, bet bija arī posmi, kad mirušo skaits bija virs 1000. Nu, un kā tad izskatās ar to kara darbību Ukrainā? Tātad pirmkārt mums nāks secināt, ka kopš 24. Datuma ir pagājusi 151 diena, ja mēs neieskaitam vēl šo nepabeigto 25. Datumu, kad šis video tiek veidots. Karā kritušo skaits ir grūtāk nosakāms nekā COVID-19 skaits, jo Krievija nepiedāvā pati oficiāli caur valsts institūcijām tādu skaitli, kas būtu nu, cik ne cik realistisks. Un tāpēc nāksies apskatīt dažādus avotus. Visaugstākais kritušo skaits tiek piedāvāts no Lielbritānijas. Un viņi saka, ka tie ir 50 tūkstoši. Bet šeit viņi nenorāda ievainoto skaitu. Un attiecīgi ar lielu iespējamību tai skaitā iekšā ir arī ievainotie. Bet pat ar šo maksimālo vērtējumu dienā tie ir mazliet vairāk kā 330 kritušie. Tad, ko saka paši Ukraiņi? Viņi jau ir vistuvāki. Viņi jau tieši karo ar to Krievu. Nu, Ukraiņi apgalvo, ka viņi ir spējuši eliminēt 39520 Krievu militāru personas. Bet arī šeit, tāpat kā Lielbritānijas gadījumā,
netiek norādīts ievainoto skaits. Un attiecīgi var pieņemt, ka varbūt arī ievainotie ir iekļauti šai skaitā. Bet, ja mēs ņemam šo Ukraiņu piedāvāto skaitli, tad mēs nonākam pie aptuveni 262 kritušajiem dienā. Amerikas Savienotās valstis tik tiešām ir norādījušas arī ievainoto skaitu, un viņu piedāvātais mirušo skaits no kara darbības Krievijas pusē ir 15 tūkstoši. Un nu, šo skaitli jau ņemot, mēs nonākam pie mazākā 100 kritušajiem dienā, jeb mazāk kā 25% no COVID-19 mirušajiem dienā, kurus Krievija ir pacietusi kopš kara darbības sākuma. Un ir arī atrodams kāds krievu avots, proti tāda neatkarīga lapa, kurā skaita mirušos norādot vārdus. Tātad, ja publiski tiek paziņots, ka aizsaulē ir aizgājis tas un tās karavīrs, un tas tiek paziņots vai no avīzē, vai no sociālajos tīklos, vai varbūt arī kaut kur citur, tad šai lapā krievi to piefiksē un tieši veido skaitli, kurš sastāv no reāliem vārdiem un uzvārdiem, no kritušajiem. Un tas neatkarīgais krievu portāls arī skaidri un gaiši norāda to, ka šis skaitlis neapzīmē pilnu kritušo skaitu. Ja, jo ne pa visiem kritušajiem tiek publiski informēta sabiedrība. Un varbūt arī viņi paši ne katru atgadījumu spēja piefiksēt. Bet viņi saka, ka kopš kara darbības sākuma ir gājuši bojā 4727 kareivi, un attiecīgi tas būtu nedaudz vairāk kā 31 kareivis dienā. Vienalga, kuru no šiem skaitļiem mēs ņemam, mums nākas viņus nostādot blakus vienu otram, secināt, ka no COVID-19 Krievijas sabiedrība ir zaudējusi daudz vairāk cilvēku nekā no kara darbības Ukrainā. Un attiecīgi arī viņiem iespējams ir lielāka gatavība sadzīvot ar šo kritušo skaitu, ņemot vērā to, ka Krievi ir jau pieraduši pie tā Covid-19. Krievijā pa to COVID-19 tā sevišķi liela sabiedrības daļas neuztraucas. Protams, ir ļoti liela atšķirība starp to cilvēku vecumu, kuri ir miruši. No COVID-19 pārsvarā mira gados vecāki cilvēki un cilvēki ar hroniskām slimībām. Un valsts varbūt vēl drīzāk ir spējīga sadzīvot ar to, ka ātrāk mūžībā aiziet kāds pensionārs, kura aktīvā darba dzīve jau pa lielam ir beigusies. Daudz lielāks zaudējums sabiedrībai, protams, ir tas, ja mūžībā aiziet jauns kareivis, kurā aktīvā darba dzīve viņam ir tikai vēl priekšā. Un visi tie ilgie darba gadi, kurus šis cilvēks būtu strādājis līdz pensijai, viņš, protams, vairs nevar ieguldīt sabiedrības labā, jo viņš vienkārši ir beigts. Tā ir būtiska atšķirība. Un, protams, ir jāapzinas arī tas, ka lielā stilā spaidu kārtā krievus karot uz Ukrainu nesūt. Tāpēc viņiem arī piedāvā samērā lielas algas, ja viņi izlemj brīvprātīgi doties tur karot, jo viņiem
Krievijā galu galā vēl ar vienu nav kara stāvoklis, viņiem nav nekāda mobilizācija, un kaut arī varbūt kādus dažus iesauktos karavīrus viņi tur apčakarē un iesūta iekšā Ukrainā, tas tomēr nav tāds masu fenomens. Un tāpēc Krieviem trūkst kareivju Ukrainā, jo tie, kas dodas uz Ukrainu, dara to pa lielai daļai labprātīgi. Un, protams, ir arī gana liels kontingents ar līguma kareiviem, kuri līgumu noslēdz jau pirms došanās uz Ukrainu, kuri nezināja par šiem iebrukuma plāniem un ir vienkārši pārsteigti esošo faktu priekšā. Nobeigumam cerēsim, ka Ukrainai izdosies ar rietumu militāro atbalstu iegūt uzvaru kaujas laukā, jo tā kā izskats no pārāk augstu kritušo skaita radītas Krievijas sabiedrības neapmierinātības, tas nenotiks. Bet pat cik rietumu valstis piegādā Ukrainai lielā apjomā dažādus modernus ieročus, Ukrainas nākotne nav bez cerības, bet gan ir potenciāls šo karu ātrāk vai vēlāk ar uzvaru pabeigt. Paldies, ka skatījāties!